Pulksteņa rādītāji par vienu stundu uz priekšu būs jāpagriež 31. Marta 3. naktī. Latvijas televīzijas uzrunātie iedzīvotāji pauda savu viedokli par pulksteņa laika maiņu. Protams, ka ir vajadzīgi. Kāpēc? Lai būtu labāka sajūta, lai būtu sajūta, ka ir gaišāks, salēnāks. Tas ir ļoti pareizi, jo lai ziemā no rītiem nebūtu pārāk tumšs, tāpēc ir vajadzīgs ziemas laiks. Un vakarā, lai vakaros ilgāk būtu gaišs, tāpēc ir vajadzīgs vasaras laiks. Tas ir optimālais variants. Man īsti nekādu uzskatu par to nav, bet tas pastāv tad, ka tas jau arī palīdz saistībā ar vecmodīgiem tiem industrijas standartiem. Ekonomikas ministrijā pauž, ka pulksteņa pagriešana radīta, lai taupītu resursus enerģētikas un rūpniecības nozarē. Taču vai tas aizvien ir aktuāli? 2018. Gadā vai vēl kaut kad, kad mēs arī, teiksim, no ekonomikas ministrijas puses arī pārjautājām, teiksim, enerģētikas sektoram, tad, teiksim, viņiem tas nekonstatēja vai viņi nav konstatējuši, teiksim, būtisks ietaupījums, attiecībā uz elektrību vai uz kaut kādu dienas gaismas patēriņu. Ielās apvaicātie iedzīvotāji labprāt dzīvotu vasaras laikā un rudenī nepārietu uz ziemas laiku. Es labprāt negrieztu. Kāpēc? Nē, ja pagrieztu, un tad vairs nevajadzētu griezt. Nav pareizi, lai būtu vasaras laiks vienmēr, arī ziemā. Kāpēc jūs tā vēlētos? Tāpēc, ka ziemā jau tā ir tumša, un tad vēl pa stundu tumšāks. Ekonomikas ministrijā norāda, ka ar esošo kārtību mierā nav daudzi, taču mainīt kārtību ir sarežģīti, jo par to jāvienojas visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Protams, ir arī teiksim, tie negatīvie kaut kādi aspekti, par ko arī lielākā daļa teiksim, Latvijas un arī Eiropas Savienības iedzīvotājs sūdzās, tas ir kaut kādi teiksim, bioritmi. Arī iedzīvotāji atzīst, ka jūt pārējas ietekmi. Mēs tomēr patreiz dzīvojam savā bioloģiskajā laikā, ja vienmēr pulksteņa griešanā ietekmē cilvēku bioloģiju. Tā ir zudusi stunda, pie kuras ir jāpielāgojas organismam. Ar gadiem jau tas kļūs aizvien grūtāk. Es nevaru atkal pierast, kad jāceļās, kad jāiet gulēt, tas izmaina visu. Es izjūtu savā balsī. Es esmu dziedātājs. Un, ja man jādzied ir 11, tas ir ļoti labi jau. Ja mēģinājums ir 10, tad jau balss vēl nav īsti pamodusies. Un jāmostās vēl agrāk tad ir. Taču no laika pārējais iegūst, piemēram, turisma nozare un citas, kur darbs saistās ar pienākumiem ārtelpā, piemēram, lauksaimniecība un būvniecība. Vasaras laiks ir spēkā no marta pēdējās svētdienas līdz oktobra pēdējai svētdienai. Līdz ar to tas būs spēkā līdz 27. oktobrim. Artūrs Alšēvskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.